Dócil, diria. Kasti, ko no... Es domāju, mašīna izdomā, ka viņa svecītu uz rausnes. Kā tu to dari gatavu? Vēl tavs reizi parkings, te nav zāle mums. Greiz. Viss bija parkingā. Un te bija kaut kāds construction field. Nē, bet šitā vismaz izskatās tā kā... Tā kā... Es pat atceros. Neko garā. Kā... Tikai kā viņi tās apisās ar galvas pilsētu? Ko tu tur braukā? Man tas cinematics ar tavu braukšanu ir tagad. Wow, cool car jau. Tas ir violations vienkārši. Es jūtos tā kā man iespēlas sejā. Destination unknown. No. Blinčki. Edvard braucam uz Daugavpili. Es tieši tur uzliku markeru. Bļēļ. Ko? Es netieku ārā. Jau, Edvard. Es nezinu, kas notiek, bet man noslāpa mašīna nešķiļās. Man viss ir perfektā kārtība. Man vienkārši nešķiļās kaut ko. Paga, es ielikšu. Nu, nē, mēs netikstim ārā vairāk. Es valdus darbis tev.